Mums šodien ir sezonas atklāšana. Lai gan bija jau smildene 18. Šodien arī. Nav nevainas. Kaut kur iekrita. Izraksu nevarēja redzēt. Tur kaut kur jābrauc, tur citur. Piedurīgi īstenībā tiem man patīk. Pakaļā nav naglas. Tā ir baigi čotka. Kolēģis, kur ir Purmunds kolēģis, ieraudzīja baiķi, lecam pāri. Nelecam, bet lecam. Un, tīblīts. Nu, vismaz nebūs vairs augsts. Esam grāvim klāt.
Līdz lidosim mēs pāri grāvim. Tā braucam. Reku iestādījām. Mēs iestādījām moci. Sulītās jāiet. Jāiet vilkt ārā. Jāliek uz muguras. Ojot. Uz otru pusi. Šis pēc tev ceļa zīmes pabrauc garām. Tāpēc tā ir bija. Nu, huņa ne huņa, bet bļēt... Kā visa zeme uzreiz. Pavingroji. Man bija varjās tikai lejā nobraukt. Nu jā. Nav jau problēma arī tur. Nē, nu jā.
Bet jābrauc ir šeit. Nezinu, kā sanāks, bet nu jāpamēģina.
man iemācīja Grahams Jārvis, brēt. Nu, forši laiciņš, jā. Saulīte riet, pizdā, jābrauc mājās. Tumsiņiem ir uznākusi. Jā, labi šodien. Treniņš mums šodien ir, es teiktu, ahujēnu, labs izdevies.
taisnā. Brīles vajag, lai neizbakst acis. Vai gan es sūdu neredzu, bet nu... Nu kaut kāda tāds viņa ir, nu. Ja grāvis priekšā nebūs, tad jau viss būs normāli. Šitā mēs te izdomājām, improvizējām. Tur tāds grāvis priekšā, ka nekā, bet neko. Būs jau labi. Minus 5 un nekāda vaina.